Tā, mēs rakstām. Tagad man šitā makita. Ai, viņas parādās pausēt. Domā, piši. Makita. Makita 627D. 6200D. Nu, es pirku 2006. Gads. Tā kā izrādīts, vienkārši, tad kā problēma jau ir. Nu, baigais skaļu. Nu, baigais skaļu, es vienkārši gribu ieļot, tur laikam visu iekšu un mēģināšu neieļot, lai neskan tā. Tas es jau ciet nedod. Un tā, man ir trīs aķīši. Vadātājs, viss, ka nāk, viss ok, tikai vajag tikai izrādīt. Nē, es mārdīs viņu, un skatīšu, kā te ārdās, te īsti nezinu. Tas pārstādzās slēdzis, labāt, arī jā. Te slēdzis. Tā, ok, nāk ārā. Un tur vajadzētu, šis nāk kaut kādī atspirīt visu. Te ir divas atspirītas. Ja man būs jābūs atpakaļ. Aha. Tu būs jāatbāž visu. O, nāk vaļā. Eļi te kārā viss. Te esmu, kas eļojas kaut ko, bet nekas nav līdzējis. Jo viņš tāds, man tāds eļains nav bijis nekad. Iepastās ir motors neskan tā. Šitā bija pareiz. Iekšā, tāpēc pareiz, man laikam būs pareiz. Motors. Motors skan. Tā, kaut eļļa lēļ, miļļa lēļ, tā nederēs. Vai, man te ir tāda biezas smēra. Nu, perfekti. Tāda biezas smēra redzētu ielēt. Labi, mēģināsim višķi notīrīt. Atskrūvēt vaļā. Tiek mani skilni, tu mēs to ārdīsim, vai nekas nav jātais. Pastīsim, es būtu kaut kas sanāk, kas būtu nesanāk. Tā, man vajadzēja kaut kādu lupatiņu. Mums ir kaut kāds vecs dvīli. Šis man vecs dvīls ir. Tā, kur man vecais? Ai, labi, piņem, kaut kādu. O, piņem, šumā. Šitādu, to mēs pats izmazināsim. Tā. Šitādu, un bišķi nuslaudīsim. Jo tā eļļa, šitā eļļiņa atšķēda eļļas, un viņš ir tik sāk grabēt. Viņai bija smērā tikšā. Tā tādā, man zvana. Jā. Nu, čau, Arne. Nu, tagad makitājs laboja. Nu, eļļoja, tā gribētu teikt. Tā baigi kauc. Ko tu labi dari? Anās slikti. Var aizvest kompīti atvest. Var sataisīt. Jā. Sarnāc. Iebraukt atvest savu datoru. Sataisīšu tev. Jā, sarunāts. Jā, es būšu mājās. Droši ved, davai, sarunāts. Jā, ok. Čau. Tā, ok. Tā, sarunājam kalturu. Labi, tā. Pie kā mēs palikam? Palikam tā. Tā. Tik kaut kād bija atspērts bija. Tā, to galvenais nevajag pazaudēt, tu tādu dzelzīci iekšā,
Tu esi eļļains. Nā, es tev teicu, lai viņš paeļļos kaut kādu. Viņam minēla eļļu, ka šī pilnē kaut kur. Viņam nekas nekam nesanāca. Šitas ir nekas, šitas ir nekas neskan. Skan tikai motors. Mēs esam motoru Ardemara. Viņi esam, mēs paļējām, nu, tāds. Jā. Vienu skrūvīt. Vienu skrūvīt. Pilns gružiem. Nu, teiksim, ka... Nē, nu jā, te neko nav, te neko... Blin, viņš tā kā... Un tas glūtnīcis ir slēgts. Tas glūtnīcis ir slēgts. Nu, viņi sasmu, nu, viņi neko izdarīt nevar. Jā. Neko izdarīt nevarēs. Kaut kāds vāks. Baigi bežās. Nu, es visu no šitā motoriņā ir mirst nost vienkārši. Tā viss ir, cik var... Un viss ir šitās... Bišķi gultas kustās. Pasākuma bišķi kustās. Bet nekas nav nodils, viss vesels. Rektors ir vesels, ne zubiņi, visi veseli zubiņi, jā. Super. Un tad nekas nečīkst. Ideāli. Tad būtu jauns iztās. Nē, nu, jā. Tā kā, nu... Jā. Un kā mēs vēl tikšam? Izmērēt. Jā, labi. Tā, kā mēs varētu izmērēt? Jā, eļļu vajadzētu. Nē, uzlīdz. Nē, jā, jā, labi ir. Pamēģināsim. Uzpīdīsim bišķi. Neko ietur, es neizmērēšu šīs nīvā. Būt maizes tās ir. Nekas tur nebūs. Tā, kā viņš bija. Un mums te ir tas baterija. Motors pareizi, jā, iekļikšā. Te ir diodi tur apusē, nē. Nu jā, te galis nesajaukt. Polaritāte nesajaukt. Viņš arī smird tā. Tā, ko mēs varētu izdarīt? Es nezinu, ko varētu izdarīt. Jāiet minēlēļu ļaiet pirkt. Minēlēļu nekā tie jāiet... Nā, iegāj, nu labi, mēģināsim tā. Tikai izmērēsim mēs. Varbūt, lai viņš tur... Vivibrē. Pēc tipu šobrīšos tur iebrīd. Viņš tur pazūd. Uzmērē. Šī doba nav nekādi jēgas mērēt. Viņš ir štancētājs, viņi neko izrādīt nevar. Viņi nevar pilnīgi nekādi izrādīt. Tās ir pupmīs. Tikai lai es uz īsturnu nesu iet ierādīt.
Aķīt, ne, uzspidzināšu tā. Labi, bet pus pārliksim. Tur ir bukse, tur nav, šitai ir bukse, te gultnes nav. Tā vienkārši izglīst bukses, viņi dizgadi jau staigā. Viņi vajadzētu, nu tur, viņi nesvēlēsies. Nā! Iesmērējās! Ā, neskatu vairāk! Ā, super, man baļu vārpa te! Iesmērējās? Labi. Vispār tad dēr šitāds variants. Ja viņi pa sauso liek kādu nu, gadu, tad viņš varētu mest ārā. Ja viņš pa bišķi tīs iekšā, viņš pa bišķi tikai iespējasies. Neko daudz nezinu. Tā, paslēdzam. Uz pusi. Oh! Griekās kā tagad? Kluse! Izmērēju. Tāda maz nav, ka neko neizdarītu. Tarās. Izmērējās. Jo viņš bišķi uzsilst, viņš reiz iztiekās. Daudz nevajag, bet nu, te vajag izmērēt. Nu, fiki. Nevibrē, tie viņš ir nogibrē. Tā ir bišķi kustās, tā kas nav. Super. Žēl man nav. Super. Nu, iegaši, nu, tikai iesmirē pa bišķim. Pa bišķim viņš tur. Viņš ietur iekšā kaut kas iet. Viņš met ārā bišķi. Un liekt uz kreklu būs uzmests. Jā, eļļu nomet lejā. Pagalpina. Kas viņi to motors, ko sažoja viņi? Madenčina. TDO 26926. CCV 15. Nu, kad 15 vat, nu teikt. Gadā, ka viņam nav. Pilni jaudēt stundu. Skatīt, ka viņš apstājās, viņš reiz apstājās. Vēlas mērījumi. Nu, klusāk vairs nebūs, bet, nu, šis iesmērēts ir normāli. Nu, šķidrs eļļas smērēt nevar. Viņš pa savas vai ies, tā āti iztecēs, šķidros nevar lēst. Tāds bijis smērs jāsmērē. Un cerēk, viņas tu tiks iekšā.
Uzakinušas. Jā, nu taču es esmu visu. Labi, krekls jau mazgāvē nav. Labi, skaidrs. Tā, jāpaņem video, jāprāt. Tā tuvāk. Kāds mēri? Tā, labi. Mēs liksim kopā. Es jau neko nedarīšu citu. Nē, varētu izrādīt šo reduktoru. Šis reduktoru varētu izrādīt ārā. Man negribas tikai. Viņš tur normāli strādā. Negrib, man viņam nekad vajag nav. Nekas nepārlēts. Viņš iet ideāli, zubrat, viss ideāli šeit ir. Neradīšu ārā. Nothing. Tā. Tiešām liekam kopā. Tiešām liekam kopā. Tā, šito vajadzētu motoriņu. Pirīsim šito plasmasiņu. Brūžu te. Vai nav. Eļļaini. Viņam pilns ar eļļaini, kad viņš pēc grūžu sagāja. Viņš eļļaini bija, tāpēc grūžu tur sagāja. Ok. Gaisa negāja caur viņam. Ok. Viņam gaisa jāiet caur. Aha. Un... Super, mārā. Viņš jau pasākam. Tā. Nu, ko mēs te darām? Tā, šķiet atpakaļ. Es neko īpaši netīrīšu vairāk. Kam te ir viss pasākam. Tā. Jāuzliek tikai kā uz motoru. Šito jāuzliek. Aš te visu bija. Te ir visu šitā. Nezinu, kā viņš bija visu. Jā, viņš ir tieši kaut kādīgi. Te tā. Ok, šitā. O, pagriežās bišķi. Jā, labi, tā ir. Arī visu un nekārt liekas visu. Tā. Tā liekas visu, super. Ok, ieliekās iekšā. Tā. Tā, šķi tu medzētu. Tagad tā, kā viņš te bija. Tā. Te šitā liekas. Tā, tā tas ir. Tā tas ir te. Te otrais. Tā mēs te ieliekam vadiņas iekšā. Iztemjam. Otru vadiņu iztemjam iekšā. Iztemjam. Te bar labi. Ok. Iest arī parādījušās. Es nemāku klikt kopā. Neiet visu, man neiet. Ots, es nemāku uzlikt visu. Tā, ko es esmu
Sajauc, varbūt otrādas silces. Tā, tā. Kā man tur iet virsū? Nē, kaut kas nav izdīgs. Tā, nē. Ir. Te ir pašmikša, vēlreiz. Ā, būtos. Bija ēt visu. Labi, mēģinās. Nestādāt, tas tur. Tas negriežās. Labi. Skatāmies, ko es esmu nepreizsasuvējis. Šito. Kas saucās? Bēņ, kuriem metāla kājām nevar sadat, var bīstams palikt. Tā. Jā, nē, poļu, tāpatās. Izskrīt ārā tas dzelzīt. Tāpēc man nekas nesanāca. Es nevarēju neko izdarīt. Tagad viņam ir. Skaidrs. Man tikai ar dzelzītas bija izskrīt ārā. Tātad maz dzildītas, tas bija izskat cārā. Tāpēc man nekas nevarēja salikt kopā. Grūt un nekas negrūzījās. Tā, tagad tiek ieklāt. Tagad labāk ieklāt. Tagad normāli. Tagad nomērīt būtu. Nu, kas tur ir? Tā, ir. Jā, ir. Ir labi stūvējiem kopā vēlreiz. Pirmo reizi ārt, pirmo reizi eļļoju.
Tā ir. Nekas atsaržģīts nav. Tā, tā. Ok. Ir. Tas ir, super. Jā. Un es tikai īļoju, tikai motoru, tikai motoriņu. Tur buksīts īļoju. Man izdienīgi, šitas jau ir, šitas man kāds jaudīgāks skilinieks dažreiz nekā šito maketu. Viņai, nu, viņai nav griezis moments. Kādiem ierobežojumi kaut kāds, nu tas jaudz, ja nebūtu ierobežojums, būtu jaudīgāks. To neko atskrūvot vaļā nevar īstenībā. Nu, super! Tā. Rakstām. Viss soļļoj. Nerūts vairāk. Sastrūlē viss. Super. Man jau patīk.